Re, viss ēters ir te! Atļauja restorāniem un bāriem gadu mijā strādāt visu nakti sūta sabiedrībai nepareizu signālu par ierobežojumu atvieglošanu. Tā uzskata infektologs Uga Dumpis. Viņš uzsver, ka šajos svētkos ir svarīgi lieki nekontaktēties ar citiem cilvēkiem, it īpaši ņemot vērā omikrona varianta izplatību. Un neizprātni par valdības lēmumu pauž arī citi speciālisti. Plašāk par to stāsta Māris Klūga. Vienošanās atcelt darba laika ierobežojumu bāriem, restorāniem, citiem pakalpojumu sniedzējiem un pasākumiem vecgada vakarā panākta tā sauktajā OVG grupā, kurā piedalās visu ministriju pārstāvji. Valdības dokumentos lēmums pamatots ar jaungada sagaidīšanas tradīcijām. Veselības ministrs uzsvēra, ka tāpat spēkā būs stingras drošības prasības. Restorānā pie galdiņa fiksēts cilvēku skaits, sertifikāti un tā tālāk, ka to varētu turpināt arī pēc 2011. Ja, tā kā nekādas citas drošības prasības, izņemot šo te darba laiku, nav tikušas pārskatītas. Infektologs Uga Dumpis uzskata, ka tas sabiedrībai sūta nepareizu signālu brīdī, kad Eiropai pāri veļas jauns COVID-19 vilnis omikrona varianta dēļ. Mēs nevaram teikt, ka mums ir jāuzmanās un mazāk jātiekās, un tad kaut kādā veidā it kā signāls ir, ka kaut kas vairāk tiek atļauts. Droši vien, ka tur detaļās nekas daudz nav atļauts, bet zinot, kā tiek apiet ierobežojumi Latvijā, visticamāk, nu, kad pastāv risks šiem super izplatītāju notikumiem. Dumpis norāda, ka Latvijā, rēķinot pret iedzīvotāju skaitu, joprojām ir vairāk COVID-19 pacientu slimnīcās nekā vairākās valstīs, kas šobrīd lem par stingrākiem ierobežojumiem. Epidemioloģisko ietekmi no jaungada svinēšanas bāros un kafejnīcās novērtēt esot grūti, taču bīstamība radot cilvēku plūsmu. Tas nozīmē, ka tiekās cilvēki, kas viens otru nepazīst, pavada laiku kopā, pēc tam izklīst, pienāk jauni cilvēki klāt un šādi notikumi ir visbīstamākie Covid kontekstā. Varbūt, ka valdība nolēmusi, ka cīnīties ir bezcerīgi ar šo omikronu vīrusu, laižam visu vaļā, ātri visu pārslimosim, bet nu, būs sagrauts slimnīca. Skarbs par valdības lēmumu ir Rīgas Stradiņu universitātes profesors Ģirds Brīģis. Viņš norāda, omikrona variants izplatās arī vakcinēto vidū, tāpēc slimnīcu pārslodzes novēršanai ir vajadzīgi stingri kontaktēšanās ierobežojumi. Ja visa Eiropa pieņem pamatā lēmumus pastiprināt šos te ierobežojumus šobrīd taisni saistībā ar omikrona vīrusu, to mēs ejam pretējā virzienā. Un man jāsaka, ka šis valdības lēmums man ir nesaprotams. Brīģis kritizē arī lēmumu brīvdienās atļaut strādāt veikaliem tirdzniecības centros, kas viņaprāt novedīs pie lielākas pulcēšanās. Veselības ministrs Pavļots pēc valdības sēdes teica, ka riski esot mazāki tāpēc, ka pirms Ziemassvētkiem vairs nav nevienas nedēļas nogales, kad cilvēki dotos pirkt dāvanas. Savukārt premjers Krišjāns Kariņš pieņemtos atvieglojumus sauc par nebūtiskiem un uzsver, ka pret omikronu galvenais ierocis tāpat esot balstu vakcinācija. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.